varbūt no sākuma būs smagāk. Es domāju, šeit tā būs grūti. Man ir nogurdināts, protams, skaldīja malku un kaut ko tādu darīt. Vai nu braukt tev ir, tu vienkārši mokis sevi maksimāli. Tu neatvari kaut ko darīt, var atpūsties, bet tagad brauc sacensības tev. Nu, jāatdod visu, ko tu vari un vēl mazliet pa virs. Tas domāju, ka braukt riteni mazliet grūtāk uz to brīdi. 150 km no galvaspilsētas atrodas viena no Vidzemes skaistākajām pilsētām – Smiltene. Šeit vietējiem katrs sastaptais ir kaimiņš, draugs vai ļoti labs paziņa. Smilteni par savām mājām sauc arī Gatis Smukulis. No dzimšanas jau dzīvoju šeit līdz, nu var teikt, jā, līdz 12. Klasei. Nu, neskatot Murjāņas, ka bija 10. 11. Klase. Ceļš riteņbraukšanā Gatim sākās 10 gadu vecumā. Tētis Elmārs zināja, sporta skolā ir treneris Jānis Akmentiņš, kurš puikas izveido par īstiem vīriem. Gājām pa ielas, ja prasa, nu ko darīs, ja negrib dejot. Arī ten grib braukt. Un saka, nu, varētu. Atgājām pie Jāņa augšā. Es saku, nu, ņemsi pretī šito. Es saku, nu, provēsim, kas sanāks. Te var redzēt mums pirmos skals, kas ir no jauniešiem junioriem un D grupā, kad sāk trenēties. Pats pirmais ir Smiltenes skals 99. Gadā. Tā ir man pirmā uzvara. Divdiem sacensībās. Tad pēc tam mazīgi man jau bija 10 gadi vai tikai jau. Brauksim uz sporta skolu. Tur, kur treniņš sākās. Komandas treniņš. Šis ir mans ceļš uz turieni. Kad es neesmu izbraucis jau kādas 3 dienas, tad es palieku nervos. Neesmu, teiksim, nervos, bet es jūtu, ka man kaut kas pietrūkst, kas neesmu kaut ko izdarīt, kas esmu sev parādā. Kad es aizbraucu apkārt Spāniju, kur es dzīvoju un gatavojos, tad es nevaru nosēdēt mājas. Brīvdiena skaitās vismagākā diena. Ja tev nav ko darīt, tu sēdi tur, tev nav tādu draugu, tā kā, piemēram, Latvijā, ka tev ģimene ir, tur atbraukt draugi, iziet kaut kur. Es tur no rīta pamostos, ir brokastis, uzkāpu uz riteņu 4-5 stundas, izbrauc dažreiz 6, un tā visu dienu paiet, vakarā es apakaļ, mas nogurums, nomazgājies, uztais vakariņas, ieslēdz datoru, sarakstējies ar savējiem, un tā, ka viņi katru dienu. Pasaules grūtākās un prestižākās viendienas sacensības. Tas ir mērķis numur viens. Man liekas, ja tu tiešām uzvaru B, tas ir, tā kā daudzi teikšu, tas savu riteņbraukšanas karjeru piepildījis. Nu, es neteikšu, ka man bija baigi grūti. Nebija arī viegli, bet, nu... Varianti bija, Varianti bija, bet, protams, nevar nosaukt tās par vieglām sacensībām. Tas tiešām, ka tev vajadzīgi tomēr nedēļa, lai pēc tam atgūtu formā pagaļ, jo tev visu organismu darbojās uz bruģi. Viss rokas, muguras, tu vienkārši esi noguris, un ka tu varbūt psiholoģiski nejūties pēc tam nākšā dienā, nav nemaz tik traki, bet ejot tālāk katrai dienai, tu jūti tiem, ka tomēr, ka tu esi palicis vājāks, tev vajag atpūsties. Mēs izbraucām pāris treniņus pēc Rubē, es sapratu, ka jāpaņem brīvs ir. Nu, tiešām tu vairs neizspējīgs nobraukt tās 3-4 stundas pilnīgi. Šogad 3 gadus pēc sava pirmā profesionālā kontrakta Smukulis traucas pretī savai pirmajai uzvarai pasaules elitē. Katalonijas daudzdienas un ceļš līdz finišam. 21. marts, to nevar aizmirst. Jā, tas ir mans lielākais panākums līdz šim manā karjerā. Nu, tas bija negaidīti tiešām, tas nebija pat mērķis, ne sapnis, neko, jo mēs runājām ar komandas biedzi, viņš atsūtīja man parādīja grafikus, kā tie kalni izstās un viss. Viņš pat atteicās uz turiem braukt, viņš teica, ka nu, es labāk palīšu Beļģijā, jo tas būs bijuši pa smagu priekš manī. Es vienkārši tā nolūku, lai gatavotos Rubē un Flandrijai, es teicu, labi, es braukšu. Un mums tā kā nebija izteikti līderi tieši kalnā braukšana kopertēm, tā bija iespēja. Pēdējie 100 metri? Pēdējie bija ļoti emocionāli, jo es tīri noticēju pēdējos 300 metrus, kas tas izdarīs. Tā es pēdējoreiz pastījos apkārt, nevien nebija. Un jā, tas bija neaprakstāms, vismaz sajūtas. Es nezinu, varbūt
tieksi uzvaru gandrīz katru nedēļas nogali. Es domāju, viņam pat tādu vairāk nav. Tāds kāds man bija šīs pirmās uzvaras. Smukuļa saimnieki šogad ir amerikāņi. Sevi vēl jāpierāda. Nu, ja tu gribi nopirkt, teiksim, labu mašīnu, to nesanāk. Tu gribi nopirkt dzīvokli, tev tiešām nesanāk. Jo tas man ir sākums tiešām. Nu, tu vari izdzīvot, tev paliek pār, tu vari dzīvot labi. Nu, tev nav tā, tu vari īrēt dzīvokli un tu vari paēst, un tev nav jādomā ļoti, ka, nu, ka man arī tā nepietiks. Bet nopelnīt tiešām pagaidām jūs tā nevar teikt. Es ko būšu izdarījis pēc 10 gadiem. Es ceru, ka es būšu vinējis Parīžu B. Jā, tas ir mans galvenais mērķis. Protams, cerams, ka vēl šo un to, bet galvenais es ceru, ka man būs bruģis uz pauktiem.